Re, viss ēters ir te! Un tojoties Ziemassvētkiem palielinājies sūtījumu skaits, taču dažus paciņu sūtītājus un saņēmējus Omnivas pakomātos šomēnes gaidīs nepatīkams pārsteigums, jo it kā izsūtītā paciņa no pakomāta pazudusi, vēl nemaz neuzsākot ceļu pie adresāta. Tojoties Ziemassvētkiem iedzīvotāji aizvien biežāk iegriežas tirdziņos, veikalos un interneta vietnēs, lai iegādātos dāvanas. Šajā laikā pieaug arī sūtījumu skaits. Uzņēmumā Latvijas pasts skaidro, ka neraugoties uz krīzi, kopējā tendence esot nemainīga. Šo energo cenu pieauguma dēļ un kopējās inflācijas dēļ, tad ir arī atsevišķas sūtījumu kategorijas, kas samazinās. Bet tāpatās, neskatoties uz visiem izaicinājumiem, Ziemassvētki ir tas laiks, kad tā sūtījuma tendence ir pieaugoša, un to mēs redzam arī šogad. Uz to, ka sūtījuma apjoms pieaug, neraugoties to, ka pakomāta tīkls šogad palielināts par 60% līdz 70%, norāda arī Omniva pārstāvis. Lai sūtījumu laicīgi sasniegtu adresātus, iedzīvotāji tiek aicināti paciņu saņemšanai izvēlēties nevienmēr tuvākos, bet gan mazāk noslogotos pakomātus. Mājaslapā redzēt virtuālo karti, kurā ir atzīmēti noslogotākie pakomāti pelēkā krāsā, un ja jūs gribat, lai jūsu paciņi tiešām atnāk pēc dienas vai pēc divām, izmantojiet tos, kuri nav pelēkā krāsā. Šomēnes gan bijuši arī gadījumi, kad sūtītāji piedzīvojuši pamatīgu stresu, jo pakomātā ieliktā paciņa kurjeru nemaz nesot sagaidījusi. Tā gadījies arī tautstērpu un trikotāžu darbnīcas saimniecē no Bausks. Likās, ka viss notiek tā kā parasti, ka viss ir kārtībā, un es nesaprotu, kāpēc man pēc nedēļas zvana un prasa, kur tie brunči, un es saku, kā, es taču sen esmu jau aizsūties un brīnos, ne no brīnīdamās. Un tad es zvanīju uz Omnivu, Omniva man tur taisīja kaut kādu izmeklēšanu, un atsūtīja bildi, ka to paciņu ir paņēmusi viena sieviete, un ir arī secinājums, ka es neesmu bijusi aizvērusi pietiekami stingri skapīšu durvis. Izmantojot sociālās vietnes Facebook spēku, brunči ir atradušies. Bet līdzīgs palīgā sauciens šonadēļ publicēts no ādažiem. Omnivu pārstāvis teica, ka visticamāk pie tā, ka pakomāta durvis, kas it kā bijušas aizvērtas, tomēr nesot bijušas ciet, esot vainojami laika apstākļi. Ļoti iespējams, cilvēki ir pieraduši tās skapīšu durtiņas vienkārši palaist, domājot, ka viņas aiztaisīsies. Tā arī tam vajadzētu notiek, tomēr jāņem vērā, ka laikapstākļi pēdējās 2-3 nedēļas Latvijā ir bijuši pietiekami izaicinoši un specifiski, un ir īpaši situācijās, kad ir kaut kāds lietus, sniegs, slapšs, kurš sasalst, tās skapīšu durvis kādā brīdī var neaizvērties. Uzņēmums aicina pret tehniskām ķibelēm godprātīgi izturēties arī cilvēkus, un ja gadījies atvērtā pakomātā ieraudzīt paciņu, par to ziņot uzņēmuma klientu atbalsta centram, bet nosūtot paciņas fiziski pārliecināties, vai pakomāta durvis tiešām ir ciet. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.